Un es gribu teikt, ka katru reizi, kad kāds pieņem Jēzu par savu kungu, un tas ir tas, par ko Bībele saka, ka debesīs eņģeļi visu līksmojas. Visi eņģeļi tiek sasaukt kopā un saka, paskatieties, turpmāk, ziniet, šis puika, vienalga, kā viņš smird, vienalga, kāda viņa seipa svaist, vienalga, cik viņam matu uz galvas, tas ir mans dēls, mēs viņu atbalstam visi, viņam viss izdosies, viņam sanāks, viņš nenolūdzīs pusceļā, viņš vairs neaizies atpakaļ, tas ir mans bērns un mēs visi viņu atbalstam. Saprotat? Par visiem mums viņš tic. Pilnīgi tā fanātiski, pilnīgi nevilcinoties, pilnīgi nekautrējoties ne no viena. Es domāju, viņš visiem debesu eņģeļiem, visiem dēmoniem, visai pasaulē, Dievs no savas puses ir pateicis, tas ir mans dēls, viņš turpmāk pārstāvēs mani, debes viņu atbalst, viņam ir pieeja visiem debesu resursiem, visiem tas jāzina. Tas nozīmē atnākt pie Dieva atpakaļ. Tu nevar atnākt drusciņ mazliet. Tu nevar atnākt tā ar vienu kājiņu pie Dieva. Tu vai nu esi viņa dēls, tu sēdi pie viņa galva, tu esi apģērbts ģimenes drēbēs, tev ir rokās gredzens. Tas gredzens, varas gredzens, mums katram tāds ir. Tev varbūt nav fiziski zelta gredzens rokā, bet garīgi tev ir šis autoritātes gredzens. Un kad apkārt visi slimo, tu saki, nē, es neslimošu. Bet es tev iesaku pieņemt šo pozīciju pirms tu saslimst. Nevis pēc tam, kad tu jau slimo, vai dieni vadies saka, nē, es neslimošu, tu jau esi tur iekšā. Ja mēs lietot, ja mēs apzinātos, ka mums ir piešķirta autoritāte, vara, ka mēs varam pasludināt savai dzīvē, ka mēs varam sludināt saviem bērniem, varam sludināt savai nākotnē, varam teikt jā un varam teikt nē. Un jo mums aktīvāk ir šī mūsu pozīcija, jo vairāk mēs to reāli daram ticībā, zinot, ka Dievs ir un šīs viņa dāvanas, kas mums ir dotas. Ne lai mūs paverdzinātu. Bet lai mūs ekipētu dzīvei, lai mēs varētu bez bailēm, bez kautrēšanās, bez šaubām dzīvot šajā pasaulē uz priekš, zinot, ka debes mūs atbalsta par 100 punktiem. Mēs dzīvot savādākā pasaulē. Un es nobeigšu ar rakstvietiņu no 1. Pētera vēstules 2. Nodaļas 9. 12. Pants. Bet jūs esat izredzēt cilts, ķēnišķīgi priesteri, svēta tauta, Dieva īpašums, lai jūs paustu tā varenos darbus, kas jūs raitinājas no tumsas savā brīnišķīgajā gaismā. Re, kur mēs ar tevi esam. Es gribētu, lai tu paskaties uz sevi šajos trijos aspektos. Tas pirmais ir, vai tu staigā un es pieņēmu šīs te super dārgās, super labās drēbes. Vai tu redzi sevi kā tādu Dievu bērnu? No rīta, kad tu slikti jūties, vai vakarā, vai tad, kad tev ir makā nauda, vai kad tev nav makā nauda, tad, kad tev ir temperatūra, vai tad, kad tev tās nav, vai vēl kaut kāds problēmas, tāds varbūt pelēkā ikdiena, kas nogalinājas tik daudz varoņus. Kad vienkārši ir jāiztur, jāpaliek, jāpaļaujās, jo zinot, ka no Dieva atbildi kādreiz nāk lēnu. Bet viņa atnāk. Vai tu redzi sevi šajās jaunajās drēbēs? Vai tu redzi to gredzenu, kas tev ir reāli ir iedots pirkstā, uzmaugts savā pirkstā, varas gredzenes, spēka gredzenes, pilnvaru gredzenes? Vai tu to redzi? Vai tu to lieto? Vai tu apzinies, ka tu esi šajā pasaulē nolikts Dieva valstības dēļ? Tu esi šeit ne tikai sevis dēļ, ne tikai, lai tu varētu pateikt, ka tu neslimos ar gripu, ne tikai, lai tu pateikt, ka nabadzība un krīzes tevi neskars, ka tās ies garām, ka tavs bērns tā nepaņems, ka grēks nepaņems tavu attavs atves un tavu ģimeni neskars. Bet, lai tu reprezentētu šeit debesu valstī, Tu esi debesu valstības tajā seja, tajā vidē, kur tu esi, un to nevar atcelt. Tā ir privilēģija, tas ir gods. Un ja tu tajā dzīvo, ja tu ar to dzīvo, ja tu nekautrējies no šīs varas gredzena, tad tas darbosies priekš tevis.